Spēle noslēgusies ar Ulbrokas uzvaru, rezultāts 6-5, 6-5. Īsta play-off cīņa un pēc mača, lūdzu, jūsu pārdomas Ulbrokas trenerim par šo cīņu. Pārdoms ir diezgan īs. Galvenais uzdevums ir izpildīts, izcīnīt uzvaru. Rezultātam šeit nav būtas nozīme. Varbūt plašāk pakomentējot, ļoti apmierināts esmu par to, ka visu laiku atradāmies vadībā vai arī rezultāts bija līdzīgs. Tātad mums nebija jādzinās pakaļ pretiniekam. Tādā gadījumā, ja mēs iedotu varbūt handikapu rezultātā, tad mums būtu vēl grūtāk apspēlēt jau tā ciešo kurš aizsardzību. Tāpēc tas bija ļoti, ļoti svarīgs faktors šodien spēlē. Un pati spēle kā tāda trešā spēle sērijā, ja mēs esam 2-0 vadībā, izcīnījām trešo uzvaru. Šī mums bija ļoti svarīga spēle. Tā mēģinājumu gatavoties, nedomājot par to, ka kas būs vēl rītdien, bet šis bija centrālais notikums, jā, un maksimāla koncentrēšanās tieši uz šo spēli, atdot visus spēkus. Pēc var paslēgt pušus, kuri mums objektīvi iemesli dēļ varbūt maiņas bija bišķiņ citādākas, jā, kā iepriekšējās spēlēs, bet visi atdeva pilnīgi visus spēkus un nocīnījās godam. Liepājniekiem noteikti nemazāk svarīgs mačs un vēl varbūt tā situācija daudz sarežģītāka un atbildība varbūt vēl lielāka. Kāds, kurš treneru vērtējums par šodienas spēli? Vērtējums jau noteikti ir viens, mēs esam zaudējuši maču. Var arī spēlēt skaisti, labi, bet ja tu esi zaudējis maču, sevišķi play-off spēlēs, kur, protams, arī rezultāts uz doto brīdi ir 0-3, protams, spēlē mēs vērtējam noteikti. Tikai un vienīgi kā negatīvi. Protams, ir daudz labas lietas. Viena labā lieta ir mūsu vārsargs. Doto brīdi rāda atzīstam sniegumu. Uz viņu pleciem mēs arī diezgan daudz arī turamies. Jo šodienas arī spēlē, paskatoties arī statistiski un sevišķi otro trešdaļu. Nu, tiešām turējās uz krūmiņu pleciem. Deva mums iespēju līdz pašām pēdējām minūtēm spēlēt arī par uzvaru. Noteikti varam runāt arī par to, ka it kā katru spēli mēs esam aizvien tuvāk un rezultātā, bet tajā pašā laikā esam atkal pietiekami tālu, jo arī visas tās kļūdes, ko spēles laikā arī pieļaujam, it kā liekas bērnišķīgas, bet Ulbrok ir pietiekami meistarīga komanda, lai mūs vienkārši arī piespiest kļūdīties. Tā kā noteikti apsveic arī pretinieks ar uzvaru tiešām pelnīta, bet mums gaismi vēl neviens nav izslēdus. Rītā mēs noteikti ejam laukumā un rezultāts spēlē ir 0-0. Un es domāju, ka tas mūs vēl turpiet dzīvības, un mēs noteikti rītā parādīsim vēl lielāku raksturu un noteikti sitīsimies par uzvaru kā nekā. Vai varētu teikt abiem treneriem jautājums, ka nu, šādās spēlēs izšķir nianses šādās play-off cīņās? Protams, ka nianses vienmēr ir svarīgas, un no viņām veidojas lielas lietas no mazajām. Ja? Gals ties pārāk, lai arī esam uzvarējuši visu trīs spēles sērijā, ja, ka mēs varētu nu, atļauties kaut kādas vaļības. Tāpēc bija arī epizode, par kurš ļoti ātri atguvās no mīnus 2 rezultātā ja, īsā laikā. Un tas pierāda, ka tev uz pēdējām sekundēm ir jānospēlē maksimāli, jābūt iekšā spēlē. Nekādas vaļības nedrīkst atļauties. Es šodien vairāk runāju par aizsardzību. Domāju, ka mums komandā ir pietiekams talants, teiksim tā, gūt vārdus. Un momenti mums ir un būs. Svarīgi bija nospēlēt ļoti labu aizsardzību. Neteiksim, ka varbūt izdevās tas 100%, bet, kā jūs teicu, var lepoties saviem.
komandas spēlētājiem. Nu arī šķiet, ka Liepājniekiem šīs nianses laukuma centrā, šīs sīkās kļūdiņas varbūt arī bija tas viens no atslēgas akmeņiem, kas zaudējums ir. Jo kopumā jau šķiet, ka komanda nespēlē slikti. Var gan piekrist, gan nepiekrist. Tas nianses jau veidojās no daudzām lietām. Protams, arī varam paskatīties tādas likumsakarības, kuru spēlētāji kļūdās. Iespējams, arī tie ir tādas noteikti likumsakarīgas, jo tie ir tie spēlētāji, kas ikdienā nav tik bieži treniņu procesā. Tie ir Rīgas spēlētāji un protams, neteikšu kurš numurs un tā tālāk, bet nu, tās likumsakarības tomēr kaut kur ir. Jā, bet jā, nu, kā jau minēju, nu, nians, jā, bet nu, tomēr, kā es teicu, tās meistarības lietas jau laukumā varbūt tik viegli nav pamanāmas, bet tu tomēr piespied to pretinieku kļūdīties, tu piespied to pretinieku ātrāk nogurt, un tu piespied uz beigām, kad ir svarīgie mirkaļi, tu māk tos momentus vairāk arī realizēt. Jā. Protams, mēs varam runāt, ka mums iespējas bija daudz, bet mēs viņus nerealizējām. Šeit mēs noteikti varam runāt arī par noteikti kaut kādu meistarības līniju, kurai mēs pagaidām vēl netiekam pāri Ulbrukai. Protams, nenoliekšu, kad nu, visas spēles bija pietiekami tuvu, bet tajā pašā laikā arī pietiekami tālu, bet vēlreiz uzsver, mēs esam pārliecināti, ka mēs varam uzvarēt. Un šeit runāsim vairāk vai mazāk tagad par rītdienas spēli. Kas notiks tālāk, tad jau mēs runāsim pēc rītdienas.